Daugavgrības pludmale patiesībā mums šita salīdzinoši tīra. Un ja arī salīdzina ar tiem rezultātiem, kas, piemēram, bija manas jūras monitoringā šovasar, kur tā bija viena no netīrākajām, ja nepat netīrākā pludmale, tad mums bija krietni mazāk to atkritumu vienību. Tas ir labi. Tas nozīmē, ka pašvaldības dienas visticamāk ir kārtīgi strādājuši. Otra labā ziņa ir tā, ka depozīta sistēma ļoti labi strādā. Ja agrāk absolūti topu līderi bija dzērienu pudeles Latvijā ražotas, tad tagad šo pudeļu tur vispār vairs nav. Nav, viss ir prom. Bet kas tur ir palicis sliktā ziņa? Ir korķīši. Pudeles atveram, korķīši kaut kur paliek. Īstenībā šo pašu korķīti es atradu kaut kur mājās. Visticamāk, pudeli man jau sen ir depozīta automātā, bet nu, mājās kaut kādu korķīšu mētājs. Risinājums varētu būt apmēram šāds. Es zinu, ka daudziem nepatīk tie jaunie korķi. Jā. Grūti padzerties un grūti vēlnes, padzerties un melvis kaut kas ir, kas šausmīgi grūti. Un tad dažreiz šķiet, ka tas ir kā latvietim augsto zupu atņemt šādu korķītu piedāvāt. Otra sliktā ziņa ir... Pirms diviem gadiem nu jau tika aizliegti dažādi vienreiz lietojamie plastmasas nieki, to starp ausu kociņi, bet vēl aizvien mēs tos redzam pludmalē, tie vēl aizvien nonāk. Es domāju, ka tur risinājums ir jāpagaida vēl, kad cilvēkiem izbeigsies tie krājumi, kas bija nopirkti pirms tam. Nu, tā sliktākā ziņa laikam ir pats tops, kas tad tur ir mainījies. Tur ir līderos. Jā, līderos. 4. 5. Vietu dala saldumi, Rošen tieši zīmols, un korona ekstra pudeļu korķīši. Pašas pudeles tur nav, bet korķīši, jā, piebildīšu, ka bija atrodam ļoti daudz dažādu zīmolu korķīši. Pārsvarā no katra divi eksemplāri, bet nu, korona ekstra kaut kā vairāk sanāca. Nu, un tad pirmais trīnieks. Visiem ir kaut kas kopīgs. Trešajā vietā ir... Ražotājs Reynolds American, tās ir Camel & Canes cigaretes. Otrajā vietā ir Philip Morris International, tās būtu Marlboro, LM, Chesterfield, Parliament cigaretes. Un pirmajā vietā Imperial Brands, un tas ir Winstons. Winstons bija īpaši iecienīts Daugavgrīvas pludmalē, un šie izsmēķi nu, mētājas visur, un tā ir liela problēma daudz kur. Jā, nedzirdīgajiem izsmēķi ir šitā. tas īsti nav pārsteigums. Arī citos atkritumu monitoringos izsmēķi ir absolūtos līderos. Tajā jau pieminētajā manas jūras monitoringā apmēram trešā daļa visu atkritumu vienību, ko atrod pludmalē, ir izsmēķi. Mums pat sanāca drusiņu vairāk nekā trešā daļa, bet nu, tur tas, tā varētu būt arī kaut kāda nejaušība. Jā.